Brīsīsīs līdens, tas te ir viss pasākums. Jā. Tā ir upurēšanas vieta. Margarita, mēs tevi upurēsim. Jau, ejam tālāk. Ej. Santana mera. Diezgan slidens seliņš. Nāc ātrāk. Nu, ko tu ilgi tur pēti? Nu? Aiziet. Viņam patīk. Viņam patīk. Mums visus te dos. Kaut ko viņa draugs. O, šitas man patīk. Reku mazais krokodīlīts. Hello. Watching. Oh, just as yet. Rekāds, te ir zeltenais. Viņš grib staigāties. Skaties, kāds te dāvi. Vēdējais pitonu mazulis. Paņem viņu tā. Paņem pas? Nenāc savu tīžu, ko es nevaru. Jau, tu sauc sarkams. Baby, baby, šitā ir māte. Kur bēgīs? Kur Margarita? Margarita nāca lielo mammu paturēt. Tur būs foršāka, lielāka tāda pati. Es gribu vēl pafilmēt šo.
Tas tāda viltīga. Margaritas. Nevar tu noķert. Nostais otrā. Jā, tās nūguru pret turienu. Да, что ж, куди дитас? Маргарита, я лапа, что ж, куди дитас? Вот, вот. Что ж, куди дитас? Ну, конечно. Redzi, jāsā, ne? Redzi, nekas viņa tikai ir lēlās. Viņa tu līdz sāks locīties stipri. Jā, viņa ir tikai nu pārvieto. O, ne tūrījies. No skaties, paskaties. O, viņa kustās. Viņa grib iet citur. Viņa ir ielīst tev aiz blūzes. Alīn, skaties. Kas ir? Margarita, tev jānomaina čūska arī. Nu, nav fičēkam, ir es viņu tur. Man redz jūs, animal from Afrikā. Pitons. Tavs līdz sažņauks arī tu. Pagrīzīsies? Tur. Nodur tur. Ja salu nespīc. Šis ir pitons. Arta, tava kamera ir kādā? Zinu, viņš kādā. Es šodien man dzēlu. Es sarku man uzaicinu. Pagi kāņš lien. Nu, obučo. Vos tik gara. Nē. Jā, tu viņi tā paņem ar otru roku. Što tu? Viņš kā tev fočens? Viņš kā man vidi? Labi. Tādus vats ir. Tas kāds ņemās atštels. Krūti. And blocks. That's another tomato. Šitā augstāk? Lapja, ne? Tu nos. Viņa liela man iekšā zem maikas. Jā, kā. Kaista čūska. Kāpēc tu nāc pie manis? Viņa pārlīst. Filmēties. Alīna, uzliekam tev. Nē. Davai, Alīna. Uzliekam. Tu šķiet ieviešajā neuzliekam tev, ne? Tev šķiet uzliekam. Nē. Nu, pamēģināt. Mēģi, tev šī patiks. Viņi jau žņauks tā. Liela ķirzaciņa. Jā. Šis nav vairāk patīk nekā čūskas. Jā, šis smuks ļoti. Čūčo. O, viņš tāds ass ir. Dinozārs. Vētru. Es gribēju to pāru. Viņa negrib iet no teiško. Es gribu bildi ar šito. Jā, es līdz garīgi esmu kā jau. Also, how to say that they can pee, and they pee from this side, mostly it's water, but
Augsta. Ikrēcīšu, tā viss tā. Aņā, jā, jā, jā. Alīna, tev vēl vēl arī tas tieši. Madagaskar. Viņam acis kaut kā iet šķībi galīgi. Viņš muti atvēra. Diezvai. Man liekas, viņš pārkrāsojas tad, kad viņš jūt bīstamību. Viņš pa briesmas. Jā, kā. Patīk šitam tās rociņas tādas labas. Ir zaku vīri. Es te nevaru pildīt. Ir man, es nevaru iedarot. Jā. Jum patīk, laikam, kad sāra glauda. Tā mūsu īšķāk. Atkal pārgājiens. Kā šito vietu sauc? Milī. Milī. Milī tauna. Ko teici? Ir baznīca? Ejam iekšā baznīcā, pirmajā. Viņa ir pamesta? Nē. Te var iedegt svecīti. Jā. Vai iedegt svecīti. Tu jā, tas galvas apstājās. Tas ir paistīgi. Jā, Margaret. Mēs brienam pa džungļiem. Kur ir ar te īstā vieta? You are the monkey. Yeah. It's monkeys. Whoa. You are the monkey. It's too funny. Like your buzzer in a bus. Var uz... Sūdraba kaus. Ko? Tu sevi. Kas tas? Šķirsnīmes. Šās glēznes. Tadā! Tadā! Nevajag. Nevajag. Pišam rov! Reku strautiņu. Strautiņu. O, pamesta māja. O. Aicis skaisti. Alīna, tev patīk?
tev patīk drupas? Šeit bija vanna, varbūt. Jā. Tur dirstuve. Margi ir tieši vannā? Jā. Ok. Atā! Tā! Margarita palika. Do not remove anything. Do not. Cietums. Tā jau projām ciematā mēs esam. Rau cilvēks parā man. Hē. Rau cilvēks. Rau cilvēks. Kā būs jākāpj augšā pēc tam? Vapeles. Šitā ir saldā vapele. Alīna, šitā ir saļā vapele. Dāvja. Mēs vēl picu gaidām. Ā, mums ir smūtī kaut kādi krutie. Tikai mazuma piegarša tāpat. Šitāda vieta. Ed. Labu apetīti. Daudz salāti. Rukola.
Nu, es nezinu, vai es tādu varētu aprēst. Saldā labāk visā. Šī tāda bamba man nav taisījusi. Saldā labi izskatā. Saldā tiešām labi izskatā. Tā zemenīpes. O, iekšā ola laikā. Jep. Nu, notestēj, vai laba? Excellent. Excellent. Dāvim ir augstā kafija. Frappe. Frappe malā. Nu kā? Godīgi tikai. Labākais, ko tu esi ēdis šajā braucienā. Savādāk, kad garšas salts sajaukumā ar sāju. Tur ir granāta agulta smērce. Ar brāc. No, jā. Pirekpilnē. Nu, Margarita pagaršo mūsējo picu. Pagaršo, ir laba vai nav labākā picu darbnīcā vai nav? Sēnīts? Karsta uzmanīgi. Nu kā? Sūdīga. Sūdīga? Sūlīga, bet labākā picu darbnīcā. Neticu. Doču es pamēģināšu. Kā jums? O, tas ir tas, ko es gaidīju. Sarkanais karoks. Normāli viļņi. Neviens nepeldās. Bet mans peldēs. Ohoj, ka nevar. Jā. Jā, kādas tev emocijas. Margarita, peldēsi? Vās, iekārši ideāli. Ieraus ūdenī. Ej, tu nos. Mūs te kur iznīcinās. Labs. Visur ir sarkanie karogi, tas nozīmē, ka nedrīkst peldēt. Bet es taču nevaru laist šitādas viņas garā. Pareiz dāv. Šitajā ievelk tādi slikti. Vienīgais, ka var ievilkt, jā. Es peldēju tādā. Pēc tam vilkos pa bojām apakaļ. Jā. Jo, viņš vēl kiekšā, jā. Bet tur pret Klintī tevi var izmērēt. Labi, paējam, bet es domāju, ka tas tad atgriezīšos. Paskat. Margarita jaunā cepurē.
secina likteņu.